Labdien! Liels paldies par tavu stāstu. Tava tēma – lieliskas un briesmīgas komandas anatomija. Tu daudz stāstīji un ļoti interesanti par to, kā panākt, lai dažādi cilvēki sadarbojās komandā. Un tas ir tas veids, kā sasniegt labus rezultātus. Bet kā tev liekas, vai no briesmīgas komandas ir iespējams izveidot izcilu komandu? Es domāju, ka noteikti jā, jo bieži briesmīga komanda ir nevis tāpēc, ka tie cilvēki vai tās sastāvdaļas ir briesmīgas, bet viņas ir saliktas nepareizi kopā vai viņas vienkārši nesaiet pareizā virzienā. Un, man liekas, tas galvenais uzsvars ir to, ka, ja mēs esam atšķirīgi, bet sadarbojamies, tā ir izcila komanda. Ja mēs esam atšķirīgi un nesadarbojamies, tā ir briesmīga komanda. Tā kā, nu, tās sastāvdaļas ir tās pašas jautājumas, kā viņas saiet kopā. Un ko vadītājs var darīt, lai panāktu, ka šie atšķirīgie cilvēki, kuriem ir dažādi skatījumi uz vienām un tā pašām lietām, lai viņi sadarbotos? Vadītājiem ir milzīga nozīme, un tās līdzībās runājot, nu, jo izmanto to pašu rokas līdzību, nu, vadītājs ir tā kā īkšķis, vienīgais pirksts rokā, kurš strādā ar visiem pirkstiem. Vadītājs nav rādītāja pirksts, vadītājs nav, es atvainojos, arī vidējais pirksts, vadītājs ir īkšķis. Un vadītājs ir tas, kurš ar katru individuāli strādājot, nu, spēs cerams iedot to kopējo sajūtu, kas ir tās uzvedības normas, kas ir tie sadarbības principi, ko mēs visi kopā ievērojam. Protams, pamatlieta ir savstarpējā cieņa un uzticēšanās. Ja cilvēki ciena viens otru un uzticās viens otram, tad viņi var būt ļoti atšķirīgi. Un tad tomēr tā maģija radīsies un viņi sadarbosies. Un to cieņu un uzticēšanos, nu, ļoti bieži vadītājs ir tas, kurš iedveš komandā. Gan sportā, futbola komandā, kā Sir Alex Fergusons, gan arī jebkurā biznesa vienībā. Un kādi būtu tavi padomi, teiksim, nu, vadītājiem, kurš tagad sāk veidot komandu, kā viņam atlasīt šos komandas locekļus, lai viņi būtu atšķirīgi, bet spētu sadarboties? Man liekas, ko es mēģinu ar prezentācijas laikā stāstīt, ir, nu, tad nevajag baidīties no atšķirības. Vadītājs ir tas, kuram būs jāpanes bieži tā nasta, kad, nu, ir kaut kādas negludas lietas vai viedokļu atšķirība dēļ tā, ka cilvēki ir atšķirīgi. Bet tomēr vadītājs ir iedevis to kopējo, kāpēc. Kāpēc mēs tā esam kopā, ko mēs gribam sasniegt, nu tad kā mēs to izdarīsim, jo izdomās komandu. Un ļoti bieži vadītājs ir arī, manuprāt, kā tāds komandas imunitātes nodrošinātājs, ka ja tur ir kāds svešķermenis, kāds, kurš ir aktīvs un centīgs, bet viņš indē komandu, viņš nav, vai, nu, viņam pietrūkst emocionālā gudrība vai cita veida gudrība, un viņš lec ārā no tās komandas, viņš rauj to komandu uz leju, nu, vadītājs kā imunitātes, nu, tāds orgāns atgrūdīs to svešķermeni, un tad komanda atkal būs komanda. Kādreiz tiešām tas risinājums ir tik vienkārši, kad varbūt tās viens vai divi cilvēki to komandu indē un neuzstājas par komandu. Un kaut kādas pārmaiņas, un beigās gan indētāji ir priecīgi kaut kur citur, gan arī tā komanda pēkšņi atplaukst. Tā kā vadītājs ir, protams, atbild, nu, par tiem smagajiem lēmumiem.